Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Jāņa atklāsmes grāmatas 21. Nodaļas, kur 4. Pantā pravietis savā grāmatā raksta tā. Dievs noslaucīs visas asaras no viņu acīm. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev no visas sirds pateicamies, ka šajā sabata dienas izskaņā mēs atkal drīkstam kavēties Tavā klātbūtnē. Tieši tādi, kādi mēs esam, ar visu, kas mūsu dzīvēs notiek un nenotiek, ar to, kas mums patīk un nepatīk, ar to, par ko mēs priecājamies un ar to, par ko mēs raudam. Tu esi tā savādi šajā pasaulē visu iekārtojis. Tad, kad mūsu ķermenis tiek ievainots, tad nereti izplūst asins. Tad, kad tiek ievainota mūsu dvēseli, tad reizēm izplūst asaras. Asaras ir zīme tam, ka kaut kur dziļumā mēs esam tikuši ievainoti. Mēs jūtam, ka šajā pasaulē lietas nenotiek tā, kā tās varētu būt, kā tām vajadzētu būt. Un tieši tajos brīžos, kad mēs ejam cauri tai savai sāpju un ciešanu ielējai, mums reizēm tik ļoti pietrūkst kādu mierinājumu un stiprinājumu, kas nāktu no Tevis. Bet tāpēc Tu esi devis mums šo dienu, šo iespēju, ka mēs atkal varam būt Tavā priekšā un atkal dzirdēt Tavus lielos varenos apsolījumu vārdus, ka mēs ejam pretī laikam, kurā pasauli tiks beidzot pārvērst un atjaunot, kurā Tu pats ar savu klātbūtni būsi tas, kas nožāvē mūsu un citu asars, kur būs beigusies tā pasauli un tā dzīve, kurā ir tik daudz bēdu un tik daudz sāpju. Bet šobrīd, Kungs, Tu mūs aicini paļauties uz šiem Taviem vārdiem, izturēt to, kas mums ir jāpanes, un vienmēr atcerēties, ka ne jau no mums viss ir atkarīgs. Jā, mēs varam pielikt savu roku, mēs varam piedalīties, bet beigu beigās pasauli ir Tavās rokās, un Tu zini, kā to visu vērst par labu. Tu redzi, Dievs, ka reizēm mūsu dzīvē notiek kaut kas tāds, kur mums liekas, ka nu pat tur vairs nekā neko nevar labot, tur viss ir beidzies, tur viss ir pavisam, pavisam slikti. Bet tad vienā brīdī mums jāatceras, ka Tev pieder pēdējais vārds, ka Tev ir atbildes uz mūsu jautājumiem, ka Tevī ir spēks, kas var izmainīt visu un vērst visu par labu. Kungs, šajā noskaņā mēs arī šovakar gribam Tev uzticēt visu sevi, visus savus mīļos un tuvos, gan tos, kas ir kopā ar mums, gan tos, kas jau aizsaukti Tavā priekšā. Mēs gribam Tev uzticēt labās un netik labās lietas mūsu dzīvē, tās, kurām mēs redzam un tās, kurām mēs neredzam jēgu un piepildījumu. Kungs, palīdz mums, ja ne ar prātu, tad vismaz ar sirdi saprast un zināt, ka beigu beigās Tu visu turi savās rokās un mums vēl varbūt nesaprotamā veidā, kas nenāk mums ne prātā, ne sirdī, bet Tu esi spējīgs visu augšām celt, pārradīt, ietēpt jaunā gaismā. Lai līdzīgi augšām celtajam Kristum, kura ķermenī vēl ar vien ir brūces, šīs brūces vairs nenozīmē sakāvi un ciešanas, bet tās ir kļuvušas par mīlestības un uzvaras zīmi. Kā tas ir iespējams? Kā tas būtu iespējams, ka arī mūsu brūces varētu tikt pārvērstas? Par to mēs varam tikai domāt, tikai vēl sapņot. Bet mēs zinām, mēs paļaujamies uz to, ko pravietis saka, ko viņš mums atklāja, runādams par to valstību, kurai mēs ejam pretī. Tāpēc, Kungs, šovakar ļauj mums nolikt Tavā priekšā visas savas domas, savas vajadzības, savus darbus, un vienmēr atcerieties, ka mēs esam Tavi bērni. Tu esi mūs radījis no nekā, un tieši tāpēc Tu arī spēji mūsu dzīves pārradīt un atjaunot no jauna. Bet, Kungs, visas lietas, kas mums ir svarīgas, mēs ieliekam tajos vārdos, ko Tavs dēls mūsos turpina lūgt un sacīt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds. Lai nāk Tava valstība,
Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Amen.